Straupe. Vieta, kur relatīvas lietas ieņem to patieso veidolu. Vārds tepat ir īsts un nesamākslots. 5 minūtes nav tikai atrunas, bet reāla mērvienība. Jā, kas tad īsti ir Straupe? Būsim atklāti. Mēs zinām, ko daudz domā par Straupe, bet tie, kuri to redzējuši savām acīm, vienmēr stāsta citiem un apbrīno. Un tas viss tepat. Tepat ir gleznainā Braslas upe, kas ar saviem mežonīgajiem un nepieradinātajiem vaibstiem vilina laivotājus vēl šodien. Skarbajā cīņā ar dabu vienmēr jābūt modriem, lai nepazaudētu ne airus, ne airētājus. Senatnīgā mantojums izteikti jūtams zirgu pastā, kur aktīva zirgu kustība novērota tālajā 18. Gadsimtā. Taču šodien šī vieta pulcē tuvākās apkārtnes zemniekus un mājražotājus, kas aktīvi tirgojas ar pašu ražotiem labumiem Straupes lauku labumu tirdziņā, vienīgajā slow food tirdziņā Baltijā. Nav tālu jāmeklē arī senās Hanzas pilsētas teritorija, kas šodien slēpjas zem skaista parka. Un tepat parkam blakus Straupes atpazīstamības simbols – Liels Straupes pils. Cēlums, kas sevī glabā notikums jau kopš 14. Gadsimta. Pasaules līmeņa pašbildes, bet, protams, mums ir pašiem sava vēsturiskā arhitektūra, kas tam lieliski noderēs. Bet varbūt esi ar Dievu stu. Tepat ir unikāla viduslaiku pērle – Straupes baznīca, kas iemiesojusi sevī koncertzāli. Joprojām uzņem ticīgos un neatsaka arī turistiem. Reti, kad sanāk baudīt tiešām patīkamu nogurumu. Mūsu gadījumā stīvums kājās. Tevi var aizvest uz Mazstraupes pils parku, kurā pat īsa atpūta būs īsta. Jā, dažreiz paši to neapzinoties. Mēs palaižam garām notikumus un lieliskas iespējas. Mēs dzīvojam vienreiz, tāpēc iepauzē, ievēl celpu un sajūti. Straupe, tepat, mazākā Hanzas pilsēta pasaulē.